sveicināti, mīļie televīzijas skatītāji, uzminiet, kur es esmu. Starp 27. un 29. paralēli. Tas nav nekāds joks. Tas ir 100 km attālumā no Āfrikas piekrastes, bet tā nav Āfrika, tā ir Eiropa, un tās ir Kanāriju salas, un es atrodos tieši centrālajā un lielākajā no salām Tenerifē. Dodamies iepazīt Tenerifi, skatieties, mēs jums parādīsim. Sūtu jums visiem sveicienu no skaistajām Kanāriju salām, kas atrodas netālu no Āfrikas krastiem. Esmu atlidojusi ar testur čārtera reisu uz eksotisko un saulaino Tenerifi, lai jums, skatītāji, pastāstītu un parādītu salas skaistumu. Jāteic, ka lidojums bija diezgan garš, un ceru, ka tā vērts, lai apceļotu gan Tenerifi, gan arī Lagomēras salu un sniegtu jums patiesas emocijas. Tenerife ir īsta dabas brīnumu krātuve. Esmu lasījusi, ka tas, kurš pirmo reizi uz šejieni atbraucis, parasti cer uz saulainu un siltu laiku. To, kāds ir klimats uz salas un cik mainīgs tas ir, to uzzināsiet vēlāk. Tā, tagad mēs iesim meklēt vietu, kur mēs paliksim pa nakti. Un mums jāpaliek pa nakti. La Quinta. Jā, te es palikšu. Es pilnīgi nezinu, kur lai liekas. No priekiem. Tenerife ir lielākā no septiņām Spānijai piedarošajām salām Kanāriju salu arhipelāga Atlantijas okeānā, netālu no Āfrikas piekrastes. Uz salas dzīvo ap 898 tūkstoši iedzīvotāji, kas ir gandrīz tikpat, cik pie mums Rīgā. Tenerife ir ļoti populārs turistu galamērķis, jo sala piesaista ar savu daudzveidību, un katrs var izvēlēties savai gaumei atbilstošu atpūtu. Tenerife ir vulkāniskas izcelsmes sala, tādai pludmales smiltis ir pelēcīgas vai pat melnas. Seno salas iedzīvotāju guanču valodā Tenerife nozīmē sniega kalns. Šāds salas nosaukums cēlies no Teides vulkāna sniegotās virsotnes. Tenerife notiek arī pasaulē otrs lielākais karnevals pasaulē – Carnival of Santa Cruz de Tenerife. Raidījuma turpinājumā skatieties. Ekspedīcija uz Teides vulkāna virsotni. Kādas izklaides piedāvā delfīni, papagaļi un gorillas Loro parkā? Neskartā Tenerifes daba, neprātīgais brauciens pa serpentīniem. Un kāda ir smilšu vētra? Pirmajā dienā nolemju doties tādā garākā izbraucienā pa Tenerifes kalnu plašumiem. Tā kā diena ir silta un saulaina, dodamies ceļojumā uz Teides vulkānu, kura smaili jau var pamanīt no tāluma. Līkumotos kalnu ceļos sastopam Indijas lauru kokus, kaktusus, kas ieceļojuši no Meksikas, palmas, ziedošus mandeļu kokus. Uzminiet, kas šis ir par koku? Domājat ābele? Nē. Plūme? Nē. Ķirši? Nē. Tas ir mandeļkoks. Smaržo. Brīnišķīgi salda smaržē. Šis ir ar rozā ziediņiem, tur tālāk ir ar baltiem ziediņiem. Zaļās mandeles cilvēki novāca priekš tā, lai viņus varētu iemarinēt. Kā tas garšo, to es vēl pagaidām nezinu. Varbūt izdosies pagaršot, bet tad, kad viņas jau ir izžuvušas un tā iekšā ir iekstiņš, tad viņas vēc augustā. Quando sei Maria Dolore, quando sei che mal d'amore, quando sei Maria su vela, quando sei Maria Dolore, quando sei Maria Dolore. Tagad piestāju aplūkot resno priedi, kuru var apņemt 6 cilvēki. Priede ir īpaša ar to, ka no tās kādreiz būvēja kuģus. Tagad tā ir aizsargāta ar likumu un pieejama tikai apskatēji. Pero no siempre cantare.
salā ir aptuveni 500 līdz 600 tūkstoši augu veidu un 70 līdz 80% ūdens nāk tieši no priedēm. Tās ir visur apkārt. Šeit ir milzīgs priežu mežs. Priedes dod skābekli, uztur mitrumu, lai varētu audzēt dažādus kultūra augus. Es atrodos 1700 metrus virs jūras līmeņa pa ceļam uz Teides vulkānu. Un ar mani vienā līmenī ir mākonīši. Izskatās iespaidīgi, bet es došos vēl augstāk kalnos, tuvāk pie vulkāna. Teides vulkāns ir trešais lielākais vulkāns pasaulē. Tā arī ir Spānijas augstākā virsotne. 800 miljonus gadus atpakaļ izvirda Teides vulkāns, taču tikai 2004. Gadā ar 2,7 ballēm izvirda Pico Viejo vulkāns, kas ir daļa no Teides. Teides aktivitāte ir vērojama tikai vienu reizi 100 gados, un tad lava plūst vidēji ar 5 līdz 7 km stundā. Tas nozīmē, ka visi cilvēki paliek dzīvi, jo paspēj izglābties. Pēdējo reizi vulkāns atmodās 1909. Gadā, un līdz šai dienai tas ir mierīgs. Tiem turistiem, kuri vēlas sasniegt virsotni, atliek vien samaksātnieka 25 eiro, un ar gaisa tramvaju 8 minūtēs tas uzved līdz virsotnē, līdz 3550 metru augstumam. Mainās spiediens, ausis kriciet. Katrā ziņā te nedrīkst doties cilvēki ar veselības problēmām, jo augstums ir iespaidīgs. Tas tiešām ir ļoti augsts, un apakšas izskatījās, ka ir to. Teides vulkāna teritorija, kas atrodas 2000 metru virs jūras līmeņa, ir nacionālais parks. Tās teritorijā var droši pastaigāties, baudīt dabas skaistumu, taču vulkāna lavas gabaliņus vest līdzi nedrīkst. Re, kā skan. Gandrīz vai mūzikas instruments, es labprāt paņemtu viņu līdzi uz Latviju un izmantotu varbūt kādā no savām dziesmām vai koncertiem. Bet, diemžēl, es to nedrīkstu darīt, jo ja mani lidostā noķers ar šādiem akmeņiem, kas ir no šī vulkāna, tad es dabūšu sodu 300 eiro. Tā nu es lieku viņus nost un braucu mājās bez akmeņiem. Cik labi, ka apskatīju Teides vulkānu, man paveicās, jo es vēl nemaz nezināju, ka nākamajā dienā vulkānu ieskaus bieza migla, un vairākas dienas to nevarēs redzēt. Skatieties, kas notika tālāk. Klimats Tenerife ir patīkams, nekad nav pārāk augsts un nekad nav pārāk karsts. Sala atrodas subtropu klimatiskajā joslā. Kanāriju salas dēvē par mūžīgā pavasara salām, kas izpaužas arī klimatā. Ik pa laikam ir kāds mākonītis un uzpūš vējiņš. Tādēļ arī salas ir iecienītas tūristiem, kuri šeit ceļo visu cauru gadu. Ziemā vidējā temperatūra Tenerifes dienvidu daļā ir plus 21 līdz plus 23 grādiem. Vasarās vidējā gaisa temperatūra ir apmēram plus 25 līdz plus 30 grādi. Tā kā Āfrikas tuksnesis atrodas aptuveni 200 km no salas, ir brīži, kad vējš sapūš smiltis un salā sākas smilšu vētra. No sākuma šķiet, ka ir vienkārši migla, bet nē, izrādās tie ir mazi smilšu graudiņi, un tad sala pārklājas ar miglu. Protams, ikdienas dzīve un turistu atpūtu tas nekādi neietekmē, jo vētra pāriet vidēji vienā, trijās vai piecās dienās. Atkal jauna diena klāt, un tagad dodos uz pasaulē tik ļoti izslavēto Loro parku. Dodoties ceļojumā uz Tenerifi, noteikti vajadzētu apmeklēt Loro parku, kas ir šīs salas vizītkarte. Loro tulkojumā no spāņu valodas nozīmē papagailes. Tā, ka šim parkam ir nosaukums papagaiļu parks. Iesim skatīties! Parks atrodas ziemeļu piekrastē. Te ir labvēlīgs klimats tieši dzīvniekiem, tādēļ arī tieši šeit tika izveidots Loro parks. Mani draugi no Testur Tenerifes biroja sarunāja tikšanos ar tik daudziem personāžiem. Kā nu varat iedomāties, ar vienu dienu ir par maz, lai ar katru apsveicinātos vai nofotografētos. Tādēļ, ja jūs dodaties uz parku, paredzat divas mierīgas dienas, jo tas ir tā vērts. Paskaties, redzi, ko viena runājās un muti virina. Kaut ko saka.
ļoti skaisti krāšņi putni, krāsaini, spilgti. Šeit ir vislielākais putnu aviārijs Eiropā, kur putni dzīvo brīvībā. Putniem ir sava virtuve, kur tiem gatavo ēst. 600 papagaiļu dienā apēd apmēram 130 kg zirņu un 200 kg dažādus augļus. Papagaiļu šovs ir nepārspējams. Tas radīts jau pirms 30 gadiem. Šovam izveidota speciāli aprīkota zāle, kurā papagaiļi kopā ar saviem treneriem rāda savus trikus. Paceļ karodziņus, brauc ar velosipēdiem, risina uzdevumus un savās atrakcijās iesaista arī skatītājus. Arī es piedalījos vienā trikā. Vispār smieklīgi! Šeit ir sastopami 20 no 21 kakadū sugām. Pārsvarā runājošie papagaiļi ir Āfrikas pelēkie un Austrālijas krāsainie. Un redz, man sarunāts randiņš ar pasaulē lielāko Austrālijas papagaili. Viņš ir skaistā zilā krāsā. Man izdodas ar viņu sarunāt, lai pasēž man uz rokas, kaut vienu bildi pa piemiņu gribās. Šis ir viens no lielākajiem papagaiļiem pasaulē. Un man ir tā ekskluzīvā iespēja vispār turēt papagaili rokās. Es nekad neko tādu nebija. Cik viņš ir milzīgs un skaistos. Un pasties un pilnīgi manos toļos. Olā! Šis papagailis ir diezgan smags. Tas knābis ir tik iespaidīgs, ka es mazliet uztraucos. Bet tā liekas, ka viņš kaut ko funktierē visu laiku. Pie mamītes. Adios. Bonito. Nu, pat noskatījos putniņu šovu, papagaiļu šovu, kurš arī bija ļoti, ļoti emocionāls. Un šī brīvības izjūta, kad putns laižās un izplietas spārnus, liekas, cik tā daba ir ļoti, ļoti skaista. Tādēļ es iesaku visiem brauciet uz šajienu apskatīties. Emocijas ir neaprakstāmas. Mazliet vēlāk es jums parādīšu, cik mīļas ir jūras lauvas, zobenvaļi un kā dzīvo šimpanzes te pat Loro parkā. Turpinām tālāk apbrīnot Loro parka dzīvniekus. Tas nav parasts zoo, tas ir parks, kas veidots ar īpašu mīlestību pret dzīvniekiem. Un iesaku jums paņemt gidu, kurš jūs aizvedīs paskatīties, kāda izskatās gorillas guļamistaba. Parkā dzīvo 6 gorillu puikas – Noels, Rafiks, Aladins, Leons, Polipoli un Žorš, kuram šobrīd ir 42 gadi. Viņš ārā nenāk. Un kā jau kungs cienījamos gados, savu dzīvi pavada tikai savā guļamistabā. Šis ir tas, ko ēd gorillas dienā. 7-8 kg dienā viņi apēd. Lūk, cik daudzveidīgi un daudz vispār pieēdušies. Redz, kā riekstiņu uzskaita. Auzu pārslas ļoti veselīgi. Tā ir jaundzimušajiem putriņa. Ar šo te viņi klāj sev gultu, viņi katru vakaru, viņiem katram ir sava istaba. Un tad viņi sakārto salmus, uzčubina sev gultiņu un tad izklāj tā kā palodziņu visu. Redziet, cik gorillas ir gudri. Vidējais gorillas vecums brīvā dabā ir 25 gadi, svars 230 kg un augums sasniedz 1 metru un 80 cm. Vēl viens lielisks pārsteigums bija tikšanās ar jūras lauvām. Divi no tiem ir džentelmeņi – Čavo un Simbats. Pārējās ir meitenes. Nu jāteic, ka ļoti draiskulīgi, priecīgi un aprūpēti dzīvnieki. Tie ar savu talantu un meisterīgiem trikiem iekaro skatītāju sirdis jau pirmajās šova minūtēs. Man ir tas gods būt tiem pavisam tuvu tuvu. Zobenvaļi ir lielākie tā sauktie mežonīgie delfīni pasaulē – plēsoņas.
Parkā dzīvo 7 vaļi. Šobrīd pasaulē tādas ir tikai 3 vietas, kur šie dzīvnieki ir sastopami. Francijā, Amerikā un šeit Tenerifes salā. Tie ir vienreizēji. Skaisti! Oh! They have to breathe. Re! Re, kādi viņam zobiņi! Tādi milzeņi, tik lieli, viņi ir vienkārši milzīgi. Spīd! Kādi viņam ir lieli zobi, un viņam zobos ir caurumiņi, bet tas esot normāli. Au! Uz diviem vaļiem ir viens treneris, kurš gandrīz savu lielāko dzīves daļu pavada ar vaļiem. Zobenu vaļu ēdienkārtē galvenokārt ir zivis, taču tie ēd arī ledu un želantīnu. Dienā apēstais pārtikas daudzums sastāda 3% no sava svara. Tas ir vidēji 100 līdz 140 kg zivis dienā. Lielākais no tiem ir Kito. Viņam ir 17 gadi un svēr 3600 kg. Īstenībā to daili visu var redzēt tā, pa gabalu, jo, kad pieiet tu, viņš ir ļoti, ļoti milzīgs, un tu var redzēt mazu daļiņu no šī brīnišķīgā lielā dzīvnieka. Loro parka dzīvnieku pasaulē tik liela, ka ar vienu raidījumu ir par maz, lai to visu parādītu. Tādēļ iesaku turp doties pašiem. Hola, Letonija! Hola, Letonija! Šoreiz mans ceļojums uz Tenerifi ir citādāks. Parasti ierast dzīvot viesnīcās, ļauties bezrūpībai un laiskai dzīvei pludmalē. Tas viss ir lieliski iespējams, un tūristi īpaši iecienījuši Las Amerikas kurortu, kas atrodas salas dienvidos. Tur ir skaista pludmale, viesnīcas, krodziņi, restorāni, veikaliņi, virmojoša nakts dzīve, promenāde, kurā statujas baida cilvēkus. Can you say hello Latvia? What? Hello Latvia. Ah, Letonia. Letonia. Ah, sí. Okay, Latvia. Welcome in Tenerife, Latvia. Iesim meklēt kaut kādus suvenīrus, paskatīsimies suvenīrus. Visādas rotiņas un viss kaut kas. Visādi te interesantumi. Re, dīzela maciņa, zini pa cik? 9,99. Somiņas. Reku, te ir smuks. Un kā viņš man viņu varētu pārdot? Šito visu krāšņo Tenerife. Oh. Man gribās tādu romu, tādu kā gleznu kaut ko, kas atsauktu atmiņā šo brīnišķīgo. Šis, piemēram, man ļoti patīk. Ļoti skaisti. Tāda noskaņa mazliet. Jo es kādreiz, man bija tāds sapnis uz neapdzīvotas salas būt. Un tur, kur ir palmas un dzidri zils ūdentiņšu. Tas viss aizrauj mani, taču man bija tā iespēja dzīvot pašai savos apartamentos, gandrīz okeāna krastā un būt brīvai un neatkarīgai. Skaistā vulkāniskā salas piekrasta, okeāna viļņi un spēks, patiesi iedvesmojoša vieta un tik romantiskas emocijas. Tādēļ arī mana izvēle bija par labu dzīvot turpat salas dienvidu pusē esošajā golfa klubā. Man pašai bija sava mājiņa, savs baseins, man bija savs auto un bija arī savs gids – Variants. Nu jau esmu mazliet apradusi ar jauno dzīvi Tenerifē, tādēļ domāju, ka jāpagatavo kaut kas gaisīgs, atbilstoši siltajam klimatam un jānogaršo kāds labs salas vīns. Par cik es dzīvoju apartamentos, es varu izvēlēties gatavot pati sev ēst. Un papagailis man pačukstēja vienu foršu recepti, kuras pamatā visas zāles un būtība ir mērcīta.
To es arī parādīšu. Ņemam eļļu, spāņu eļļu, olīveļļa. Nu re, smuki vai ne? Tad balzāmiko. Smaržo labi. Mēs ņemam pesto, kas īstenībā arī ir pie mums Latvijā nopērkams. Vienu karotīti. Liekam tur pat iekšā. Druciņu pepers. Viss, visu sajūtām. Tad sāls. Drusku. Kā nu kuram garšo. Re, kā te vējiņš arī bišķiņ ir. Tāpēc arī lido sāls pa gaisu. Iespiedīsim ķiplociņu. Hop! Re, cik smuki. Veselīgi. Un gāršīgi. Tā. Šo visu es tagad skrūvēju cietu. Man būs shakings. Es una bebida que va cambiando con vida una gotita de nada que vuelve loca. Loca divertida, muévete mamita que me vuelve loco. Emborracharida de la bomba estás. Cosa linda, cosa mona, sube, sube que la bomba vas. Es domāju, ka būs baigi labi. Liksim iekšā tomātiņus, salātiņi, svaigumiņu. Šādi te. Hops! Pēc sajūtām, cik gribās. Tā, olīvīte. Var griezt, var negriezt, var veselas. Iemest. Tā, iebērsim nedaudz parmezāna sieru. Mazlietiņ. Liesim virsū. Re, kāda smuka brūna. Tā. Ja liekas, ka pa sausu vēl var uzliet arī eļļiņu. To mērcīti. Re, kādi te salātiņi, sarkani un zaļi. Man liekas, ka vēl drusciņu vajag. Tāda mazliet eksotiska sajūta šo visu gatavot. Tas būs garšīgi. Tad man ir vēl viena sastāvdaļa. Tā ir vītināta gaļa. Pie mums arī ir nopērkama vītināta gaļa. Šo mēs ņemam un sapliešam mazās strēmelītēs smalkās. Nu re. Tieši servēt galdu. Man šodien atveda no supermārketa līdz šeienai kāds puisis vārdā Mario. Varbūt viņš šeit brauks garām un es viņu varēšu uzaicināt un pacienāt. Esmu visu pagatavojusi, galds ir uzklāts, vīniņš, rozā vīniņš. Par to, kā dabū šo krāsu, es pastāstīšu mazliet vēlāk. Bet tagad... Buenas apetites, Letoni! Pienco, ka sveņu parasino no volvera mās. Ime vintamina maru ina gara lazul. Ime improviso el viento rapido me llego. Ime hecho volar anciano infinito. Volare! Ceļojums turpinās. Dodamies kalnu virzienā pa garajiem kalnu serpentīniem, kur pagriezienu ir tik daudz, ka nesaskaitīt. Ceļi šauri, bet labi, jo augstāk kalnos ceļamies, jo vēsāks laiks paliek. Esmu kalnu ciemetiņā Maska, kas ir viena no skaistākajām Tenerifes vietām. Iesim paskatīties, kā tur izskatās. Nonākam Maskas aizā, kuru atklāja Angļu ceļotājs 1958. Gadā, un kur pavisam nesen vēl dzīvojuši pirāti. Tikai 1973. Gadā šeit izbūvēja ceļu, lai šeit varētu nokļūt. Lai nonāktu ciematiņā, bija jāveic ceļojums pa Atlantijas okeānu, un 5-6 stundu laikā jāpieveic kalnu taciņa, lai nonāktu 800 metru augstumā romantiskajā pirātu mītnes vietā. Esmu daudz un dikti izstaigājusies pa kalniem. Tā kā kalnos nav īpaši silti, tad es arī mazliet tā kā, atvēsinājusies un gribas sasildīties un atnācu uzēst zupiņu. Šī ir viena no tradicionālajām kanāriešu zupām – potahe. Īstenībā zupa ir ļoti veselīga, ļoti līdzīga arī mēs gatavojam Latvijā, jo sastāvdaļas ir kartupelis, ķirbis, burkāns, plus nāk klāt pētersīlītis, ķiplociņš, dažādas garšvieliņas, un tas viss tiek vārīts tik ilgi, kamēr viņš ir iegūst tādu putras konsistenci. Ļoti, ļoti labi!
Pirms brīža es biju maskas aizai otrā pusē, kur bija ļoti liels vējš un diezgan pavēsi, bet tagad es esmu nobraukusi krietnu gabaliņu uz leju un šeit spīd saule un ir absolūti citi laikapstākļi. Te ir silti un mēs varam redzēt šo aizu man aiz muguras no okeāna puses. Šīs klintis sauc Los Gigantes un joprojām šeit ir redzama arī osta, kur tieši tāds pats nosaukums Los Gigantes un tad, kad kuģi no šīs ostas kādreiz izbrauc, tad viņus sagaidīja pirāti. Un šie pirāti īstenībā slēpās tajos līcīšos, kas ir starp klintīm un gaidīja, kad varēs uzbrukt kuģiem un aplaupīt tos. Vēl klīst baumas, ka šie pirāti ir glabājuši šajā salas pusē visādus dārgumus, taču vietējie saka labāk, ka nevajag iet viņus meklēt, jo patiesībā šīs klintis ir bīstamas un viņas brūk, par cik viņas ir ļoti, ļoti vecas. Un cilvēki tiekdamies pēc bagātībām mēdz aiziet arī bojā. Senjoras i senjoritas raidījuma turpinājumā skatieties. Kas tās par sarkanām mutīm, ar kurām var krāsot, dodos ceļojumā uz Lagomēras salu jeb pa Kolumba pēdām. Cik palmu aug Lagomēras salā? Kanāriju salas, banānu zeme. Lagomēras sala ir viena no Kanāriju salu arhipelāga salām. Tā ir otra mazākā no salām un atrodas nepilnas stundas braucienā no Tenerifes ar kuģīti. Šī sala ir zaļā sala, jo vienmēr ir zaļa pateicoties tieši pietiekošam mitrumam. Jau 2 miljonus gadu šajā salā nav bijis neviens vulkāna izvirdums. Lagomēras salu mēdz dēvēt arī par Kolumba salu, jo slavenais jūras braucējs Kristofors Kolumbs te ieceļoja vairākas reizes. Tieši ar ūdeni, kas tika ņemts no kādas salas akas, ka iesvētīts Amerikas kontinents. Uz salas aug 250 tūkstoši palmu. Interesanti gan, kurš tās visas saskaitīs? No palmas iegūst dažādas izdevīgas, gan eļļu, gan sulas, gan sīrupus. Palmu eļļa nav veselīga jūsu gurniem. Tā ļoti dega ļoti lielā karstumā, līdz ar to labāk lietojam cita veida eļļas, Spānijā tās ir olīveļļas, bet no palmām iegūst arī sīrupus un sulu. Ir palmas, kas dod sulu vidēji 7 līdz 8 litrus diennaktī. Vecākas palmas dod līdz 15 litriem un ir arī īpaši vecas palmas, kas dod pat līdz 40 litriem diennaktī. No palmu sulas vāra sīrupu, kā rezultātā sanāk palmu medus. To lieto kopā ar citronu saaugstēšanās gadījumos. Avokādo! Es īstenībā pirmo reizi redzu tā dzīvē, kā aug avokādo. Un avokādo viens no maniem mīļākajiem. Es avokādo lietoju pie salātiem, sevišķi ar garnelītēm un svaigiem gurķīšiem un pesto mērcīti. Excelenti! Jau pirms ceļojuma biju lasījusi, ka ir tādas utis, kuras krāsojas sarkanas. Kas tās tādas, dodamies izzināt tieši Lagomēras salā. Re, kur ir tās laputis, par ko mēs runājam, un no šīm laputīm dabū dabīgo krāsvielu karmīnu. Šī te ir tā laputs, un ja viņu pārspridzina, tad iznāk sarkana krāsa ārā. Šādi. Re, sarkans. Nu, šī ir tā sarkanā krāsviela. Nu, re, un ja saliek tādu pudelē un viņā ielēja ūdeni un šito te sakrata šādi te, tad arī iekrāsojas viss pilnīgi sarkanā krāsā. Šo karmīnu lieto gan Coca-Cola, gan iecienītam dzērienam, kam pāri, gan lūpu krāsās, kosmetoloģijā, krāsu audumus. Var sakot, šis ir tas brīnums, kā dabū sarkano krāsu. Kanārijā saudzē arī banānus. To plantācijas mērāmas milzīgos apmēros. Šis ir mans mīļākais augs, ko es īstenībā uzzināju, ka banāns ir augs. Tā kā zāle, nevis tā kā mēs esam līdz šim domājuši, ka tas ir kaut kāds dārzenis vai augs. Un šis ir viens no maniem mīļākajiem augļiem, es viņu tomēr par augļu uzskatu. Un Kanārijās tas ir eksporta prece, 96% šeit izaudzēto banānu tiek eksportēt uz visām pasaules valstīm. Uz viena zara atrodas vidēji 48 līdz 100 kg banānu, tie aug 22 mēnešus. Novāc tos zaļus. Kā izrādās, banāni ir arī pieprasīts produkts kosmētikā, no banāniem ražot dažādus skaistumkopšanas krēmus.
esam paskatījušies, kā aug banāni, bet banānus izrādās izmanto arī kosmētikā. Un šeit mēs varam redzēt veselu klāstu ar dažādiem šampūniem, losjoniem, krēmiem, ķermeņa krēms, piemēram. Te var arī notestēt. To es arī notestēšu. Banāniņi. Eksotika. Skatieties, mēs jums parādīsim. Rotaļas ar mazajiem lemūriem. Kā nokļūt īstās viduslaiku spēlēs, jeb adrenalīns spāņu gaumē? Svilpošana, jeb sazināšanās veids visās valodās. Skatieties reportāžu no Lielā Santakrūzas karnevāla un karalienes kronēšanas ceremoniju. Lagomēras sala ir īsta dabas skatu paradīze. Veselas dienas neaizmirstams baudījums un sirds pilna emociju. Lagomēras salas lepnums ir tūkstošgadīgais pūķakoks, kas atrodas slavenajā Vindaru i Kodeļos Vīnos pilsētiņā. Tas ir arī šīs pilsētas simbols. Koks atpazīstams pēc sarkanajiem sveķiem, jeb tā sauktajām pūķa asinīm. Diemžēl tas ir ļoti reti sastopams dabā. Pirms braukšanas uz Kanāriju salām daudz un dikti bija lasījusi par slaveno pūķa koku jeb drakona koku. Un lūk, viņš ir. Zinātnieki gluži nevar īsti pateikt, cik vecs viņš ir, jo pie mums taču gadus kokiem skaita pēc tām svītriņām, kas ir, kad pārgriež viņus pusēm. Šeit, diemžēl, šādu svītriņu nav un viņa vecums ir nenosakāms. Pūķa koks jeb drakona koks pieder pie liliju dzimtas augiem. Turklāt tas zied katru gadu pa mazai drusciņai, bet tā rīktīgi viss koks uzied reizi 15 gados. Nu šeit mēs varam redzēt tie oranžie ziediņi, tie ziediņi, kas paretam uzzied. Tāpat kā Spānija, arī Kanāriju salas ir slavenas ar saviem vīniem, un tūlīt es došos degustēt dažādus vīnus. Uz salas tiek audzētas Malevāzijas čirnes vīnogas. Tās savā laikā tikušas ievestas no Grieķijas. Interesanti ir tas, ka Kanāriju salu vīnu neeksportē uz citām pasaules valstīm, jo šeit nepietiks vīnogu. Tādēļ šo vīnu var iegādāties tikai un vienīgi šeit Kanāriju salās. Dodamies tālāk uz seno Abako muižu, kura ir 2,5 gadsimtus veca un šobrīd kalpo kā muzejs un apskates objekts. Šeit tiek izrādīts tipisks kanāriešu folkloras priekšnesums ar mūziku un dejām. Nepavisam nav spāniska sajūta. Mūzika ir salīdzinoši mierīga, kas rada iespaidu par ietekmi no Āfrikas tautām. Skatieties un klausieties paši! Izrādās svilpošana ir lielisks sazināšanās veids uz salas. Kad uz salas kādreiz dzīvoja aborigēni, tieši svilpošanu viņi izmantoja kā sazināšanās veidu pat līdz 4 km attālumam. Iedomājieties, tā ir unikāla komunikācija pasaulē un tā ir iekļauta pat UNESCO aizsardzībā. Svilpošanu, kā izrādās, māca arī vietējās skolās un to pielieto arī tagad, kad nepieciešams. Protams, ikvienam, kas atbrauc uz salu, tiek rādīta šī prasme un pie tam jebkurā valodā. Hola! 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 And in Latvian, that will be labdien! Interesanti, ka pat nesaprotot valodu, piemēram, latviešu, svilpotāji spēj atkārtot tik precīzu intonāciju, ka nerodas nevis mazāko šaubu par to, kas tieši tiek pateikts. Es tevi mīlu! Nu vienreizēji! Lai vai kas notiktu, skaidrs, ka Lagomēras salā nekas nevar notikt, jo sazināties varēs vienmēr. Sveiciens Latvijai! O, redz, cik spalks sveiciens!
Kā jūs domājat, kur es šobrīd atrodos? Es šobrīd atrodos lielākajā mini zoodārzā pasaulē. Esmu nolēmusi sadraudzēties ar vietējiem mērkaķīšiem, tāpēc man rokās ir banāns. Iešu viņus pacienāt. Man nostāstīja, ka es varu pastiept roku, un ja viņš pats gribēs, viņš atnāks. Re, paņēmu. Bet tā kā nenāk klāt baigi. Sveiks! Olā! Viņam atstiņas iemirdzējās. Garšo tev! Jā, garšo! Un nelaiž man tagad roku vaļā, viņš saķēra un saka, tā kā negribētu, lai es eju prom. Cik viņi ir interesanti, viņiem tādas mīkstas ķepiņas ir. Kaut kas līdzīgs tā kā kaķišiem, bet tie ir pirkstiņi. Lai mūri sasēdušies rindā un laikam vēl pārāk agras rīts, lai visi būtu gatavi izklaidēties kameras priekšā. Toties daži atmodušies un nu jau cierē uz kādu našķi. Lūdzu. Trešais arī nāks. Garšo. Garšo. Bet viņiem ir reāli pirksti, tāpat kā tā kā cilvēkiem. Lūdzu. Garšo, tev arī gribas lūdzu. Lielais tev arī gribās? Lūdzu. Un tu vēl nedabūji lūdzu. Vai, nu, paskat, kā viņi sakāvās. Redzi, kā viņi sakāvās. Eju. Lūdzu. Re, kā viņš arī gudrs, kā viņš viņu dabūja otrā pusē. Bet tam ir riktīga cilvēka roka. Vēl? Nečāpstini. Porša. Paldies. Viņš man iedeva laikam buču. Lemūri dzīvo lielā mājā, un tomēr teritorija ir ierobežota, taču ik viens var droši doties iekšā un paciemoties. Brīvā dabā tos sastapt un samīļot būtu praktiski neiespējami. Tādēļ arī esmu šeit mini-zoo Monkey Park, jeb mērkaķīšu parkā, kur tos var sastapt vaigu vaigā. Draudziņ, atnāc. No, atnāc. Baigi nozīmējās un aizlaižās. Jā. Mani pārsteidza strīpainās astes, tik smalkas, caurspīdīgas un garas, nesko tās atgādina. Re, skatieties, mēs jums parādīsim. Viņa lūra uz mani, es redzu, ka viņa acis pagrieza. Bet skaisti, re, kā viņam tāds oranži. Tā kā pūķi atgādina mazliet. Nu tādu uz ganas rokās laikam nē. Tur jau var vajag redz kādu muskulatūru un tehniku, lai varētu tā sastinguši. Ja vēlies nokļūt viduslaikos, Tenerifē tas ir iespējams. Šeit tiek rīkotas bruņinieku cīņas īsti senatnīgā stilā, gan ar galminiekiem un ieročnesējiem, gan grāfiem un grāfienēm. Mani sagaida pils, kuras ieeja dekorēta ar vēsturiskām bruņām, vairogiem un zobeniem. Esmu nokļuvusi dažus gadsimtus atpakaļ. Esmu atbraukusi uz cietoksni, kur norisināsies bruņinieku turnīrs. Man iedos vēstīti noteiktā krāsa un man būs jāatbalsta savs bruņinieks, tad, kad viņš cīnīsies. Bruņinieku atbalstīšana notiek ar ovācijām, jo skaļāk tu bļauj, jo lielākas izredzes ir bruņiniekam uzvarēt. Viss manos toņos, paldies, es esmu priecīga par šiem toņiem, jo zilā ir mana viena no mīļākajām krāsām, vienalga sākot no jūras toņiem un beidzot ar debesu toņiem. Tā, viņu uzliek šādi. Tā, mans bruņinieks ir zilais bruņinieks. Olā! Tur
Turnīra laikā uz galdiem tiek uzklāts mielasti gluži kā senajos laikos. Zupu jāstrib no mazām bļodiņām un puscālis jānotiesā ar plikām rokām, bez galda piedarumiem. Protams, tiek pasniegts arī garts vīns un ik viens ar savu klātbūtni ietekmē turnīra iznākumu. Aizraujošas bruņinieku jāšanas prasmes, ļauno garu iznīdēšanu un vienreizēju priekšnesumi ar uguni. Vienreizējas emocijas, līdz šim nekad nekas tāds nav piedzīvots, ja nu vienīgi redzēts kādās Hollywoodas filmās. Tenerifes salas galvaspilsēta Santa Krusa ir pilsēta, kurā sadzīvo senatne un mūsdienas, un tā kādreiz bija visa Kanāriju arhipelāga galvaspilsēta. Tā atrodas salas ziemeļaustrumu piekrastē. Santa Krusa ir īpaša ar to, ka šeit noris visā pasaulē slavenais krāšņais Santa Krusas karnevāls, kas ir otrs lielākais pēc Rio karnevāla. Parasti tas notiek februārī. Es esmu šeit nedēļu pirms lielākā karnevāla noslēguma, un man ir tā iespēja ielūkoties karalienes kronēšanas ceremonijā, kas ir viens no galvenajiem pasākumiem karnevālā. Es atrodos Santa Krūzā, Tenerifes galvaspilsētā, un šovakar es šeit esmu ieradusies uz kādu ļoti īpašu notikumu. Šovakar šeit tiks kronēta karnevāla karaliene. Katru gadu karnevālam ir sava tēma. Šogad karnevāls ir veltīts Indijas tēmai un Bollywoodai, jo tai aprit 100 gadi. Karnevāls tiek svinēts jau kopš 17. Gadsimta, kad vīrieši mēdz pārģērties par sievietēm un otrādi. Cilvēki tērpās krāšņās maskās, dziedāja un dejoja. 18. Gadsimtā tika izdots aizliegums šajās svinībās izmantot maskas, bet 20. Gadsimtā pat karnevālu aizliedza, taču šie aizliegumi netika īstenoti. Tāpat kā šodien, karnevālu svinēja gan pilsētās, gan dažādos ciemetos, tomēr galvenā pasākuma norises vieta visos laikos bijusi Tenerifes galvaspilsēta Santa Krusa. Karnevāls ilgst mēnesi, un katru gadu tā noslēguma gājiens notiek otrdienā ar sardīnes dedzināšanu, kas simbolizē visa vecā un neglītā aizmiršana. Katru gadu notiek karalienes kronēšana. Tas nozīmē, ka tiek izvēlētas 14 meitenes, kuras savā starpā sacentīsies un tikai viena iegūs karalienes titulu. Šogad karnevāla tēma ir Bollywooda, jo Bollywoodai šogad aprit 100 gadi. Tas nozīmē, ka karnevāla tēma ir indiešu stils.
Katra meitene demonstrē savu kleitu, kuras svars ir no 100 līdz 200 kilogramiem, un to veido dizaineri vienu gadu. Kleita pārvietojas uz ritenīšiem. Topošai karalienei jādemonstrē kleita, kā arī jāmāk sevi pasniegt. Tad īpaši izvēlēta žūrija izvēlas uzvarētāju un tiek kronēta karaliene. Tējas tērpi, priecīgas cilvēkus sejas, skaista mūzika, tā iedvesmo, nu tā iedvesmo un uzlādē. Ja es ieraudzīšu kādu līgavu, tad mana draudzene noteikti apprecēties. Es pagaidām vēl neesmu redzējusi nevienu sagurušu vai nogurušu vai bēdīgu seju. Re, kur ir līgava, es taču teicu! From the wedding because it's carnival. Viņi saka, ka viņas bēg prom no precībām, jo ir karnevāls. Paldies par iespēju skatīt savām acīm skaisto Tenerifi. Paldies tūroperatoram Testur par ceļojumu un paldies NS King par to, kā ērti jutos visu savu ceļojumu. Iespaidi, notikumi, satikšanās, vienreizēja daba, klimats sniedz iedvesmu. Un ceru, ka iedvesmoju ceļot arī jūs. Jūs vēl varat paspēt tur nokļūt un sasildīties. Paldies jums un uz tikšanos! En